Neprofesionāla pieeja COVID-19 radītās krīzes risināšanā, nepārtrauktus pārpratumus un konflikta situācijas radoša komunikācija un pat Latvijas veselības aprūpes sistēmas graušana. Tā ir viena daļa no pārmetumiem, ko mediķu organizācijas publiskajos paziņojumos veltīja veselības ministram Danielam Pavļutam. Sarunās ar premjeru kritizēt arī veselības ministrijas un tās valsts sekretāras Indras Dreikas darbība. Pirms pusgada ieceļot Dreiku amatā, Pavļuts slavēja viņu kā veselības nozares profesionāli, kuris juridiskās zināšanas līdzēšot uzlabot un sakārtot lēmumu pieņemšanu ministrijā. Pēc otrdienas vakarā Latvijas ārstu biedrības izplatītā demisijas pieprasījuma Pavļuts Twitterī ierakstīja, ka par šo negaidīto ziņu esot sarūktināts. Savu sarūktinājumu ministrs neslēp arī nedēļas gaitā, kad publicitātes pasākumos viņam par to tika uzdoti jautājumi. Politika ir politika. Es vienmēr, šī nav pirmā sarežģītā situācija manā politiskajā dzīvē. Man ir bijis jāiet cauri dramatiskiem pavērsieniem, un es kļuvu par ministru, jāsaka, diezgan dramatiskos apstākļos. Es neesmu mierlaika ministrs. Es zināju, ko es eju, es zināju, ka būs ārkārtīgi grūti, es zināju, ka iespējams būs netaisnīgi. Dramatiskus pavērsienus politiskajā dzīvē Pavļuts patiešām bija pieredzējis jau pirms 8 gadiem, kad bija ekonomikas ministrs. Pēc zolotūros sabrukušā lielveikala Maksima traģēdijas būvniecības nozari pāraugošais ministrs pats no amata neatkāpās, taču Latvijas radio tiešraidē uzzināja par toreizējā premjera Valda Dombrovska demisiju. Premjerministrs Valds Dombrovskis nolēmis demisionēt. Jūs kā viņš rīkojies pareizi? Es gribētu aprunāties noteikti ar pašu premjeru par to. Vienā diennaktī no COVID-19 mirušo cilvēku skaits ceturtdien pārsniedza Zoltūras traģēdijā bojāgājušo skaitu. Taču sarunās ar premjeru Krišjāni Kariņu Pavļuts savu atkāpšanos no amata nepiedāvāja. De facto zināms, ka attīstībai par iekšienē tika vērtēts arī scenārijs Pavļutam demisionēt pašam. To gan neatbalsta Saimes frakcijas vadītājs Juris Pūce. Nu, es personīgi nekādā ziņā nerekomendētu ministram Pavļutam šādu lēmumu pieņemt, vai ir pilnīgi godīgi, ka premjera partijas politiķi neformāli iesaistās sarunās ar mediķu organizāciju pārstāvjiem, faktiski viņus uzrunājot un motivējot aicināt pieprasīt demisiju veselības ministram. Es domāju, ka tā nav jaunās vienotības kopīga politika vai Krišjāņa Kariņa politika, bet šādi soļi ir spērti, un tas ir nepatīkami no koalīcijas attiecību viedokļa. Bet mēs esam gatavi pragmatiski strādāt kopā, tā iemesla pēc, ka pandēmija ir jāapkaro un nav alternatīva. Jauna ministra meklēšana varētu ilgt vismaz dažas nedēļas, bet jau tuvākajā laikā valdībai būs jāpieņem lēmumi par to, kā notiks izeja no citā lockdowna. Un lēmumu projekti jāgatavo būs tieši veselības ministrijai, uzsver Pūce. Viņš arī piebilst, ka attīstībai par nekādus ultimātus premjeram neuzstādot. Taču uz riskiem, ka Pavļuta atlaišana varētu izraisīt ķēdes reakciju, kas nozīmētu nopietnas grūtības visai valdībai, sarunā Kariņam norādīja Nacionālā apvienība. Jo skaidrs, ka pārmetumi par darbību krīzes laikos nav bijuši vērsti tikai veselības ministra virzienā vien, un arī dažādi viedokļi arī par pašu premjeru spēju šo komandu vadīt šajā laika posmā. Tā kā tas, ko mēs paredzam, ka miera vairāk nekļūs. No tādu viedokļu, protams, mēs uzskatījām par savu pienākumu paust savus bažas šajā jautājumā un atgādināt, ka tās rezerves koalīcijas sašaurināšanai gluži vienkārši ir izsmelti. Arī jaunā konservatīvā partija, lai gan uzskata, ka jautājums par veselības ministra portfeli ir Kariņa un Pavļuta ziņā, tomēr norāda. No malas šis izskatās kā mēģinājums atrast vainīgo. Kā mēs zinām, ir atsevišķi nevalstiskās organizācijas, kuras ir paudušas neusticību un ir izteikuši nepieciešamību pēc veselības ministra nomaiņas. Tāpatās mēs varam arī lasīt, ka ir veselības aprūpes jomas pārstāvi, kur pauž atbalstu un saskata iespēju, ka šis darbs varētu tikt normalizēts un atrast veids, kā veiksmīgi sadarboties. Tā kā es no savas puses ceru, ka mēs uzklausot gan valdības vadītāju, gan veselības ministru saņemsim atbildes un varēsim rast pareizāko risinājumu. Šīs pozīcijas koalīcijas partneri uzturēja arī ārkārtas sadarbības sanāksmē ceturtdienas vakarā. Tāpēc Kariņš ierosināja organizēt valdību veidojošo partiju un mediķu organizāciju tikšanos, lai koalīcijas partneri paši pārliecinātos, vai veselības nozare redz iespēju sadarboties ar Pavļutu. De facto zināms, ka premjeras pēc trešdienas tikšanās ar mediķiem nopratis, ka no prasības pēc Pavļuta demisijas tie neatkāpsies.
Savukārt attīstībai pārsecinājusi, ka vajadzētu sašķelt mediķus jautājumā par demisiju. Pašam Pavļutam būtu jāsazinās ar dažādām veselības nozares organizācijām un jālūdz to atbalstu. Zināmas cerības apvienībai deva arī jaunu elpu guvušās iekšējās nesaskaņas Latvijas ārstu biedrības valdē. Biedrības COVID-19 darba grupa jau iepriekš bija norobežojusies no prezidentes Ilzes aizslimnīcas publiskajiem izteikumiem. Piemēram, vēl septembrī viņa bija ieteikusi atcelt sejas masku valkāšanu skolās. Taču nu biedrības viceprezidents Roberts Furmanis pauda viedokli, ka aizslimniecei būtu jāatkāpjas un pieprasīja ārkārtas valdes sēdi, kas lemta par ārkārtas kongresa sasaukšanu. Savukārt Latvijas jaunu ārstu asociācija paziņoja par sadarbības pārtraukšanu ar aizslimnīcas vadīto Latvijas ārstu biedrības valdi, pārmetotai COVID-19 krīzes ignorēšanu un politisko interešu dominanti. Vēl Kariņa organizētās sanāksmes laikā Pavļuts izplatīja paziņojumu, kā ar nozares organizācijām esot pārrunājis situāciju un vienojies par ciešāku sadarbību lēmumos par pandēmiju. Sanāksmē, kurā piedalījās vairāk nekā 20 mediķu, viedokļi dalījās. Pavļuta demisijas prasītāji palika mazākumā. Kariņš pēc sēdes paziņoja, ka dod Pavļutam iespēju darbu turpināt. To, ka mediķu neapmierinātība ar veselības ministru būtu politiķu mākslīgi inspirēta, premjers noliedza. Ārstu biedrība tie ir neatkarīgi cilvēki, kas sastāv ārstu biedrības valdē, kuri pieņem savus neatkarīgos lēmumus, cik es saprotu. Ārstu biedrības iekšienē arī ir domu atšķirības vairākos jautājumos. Ne visas organizācijas vai asociācijas ir šodien apmierinātas. Vairākas aizvien atzina, ka viņas uzstāja savu prasību uz demisiju. Ministra uzdevums ir pārvarēt šīs domstarpības dialoga ceļā. De facto zināms, ka uz Pavļuta atkāpšanos turpināja uzstāt piemēram Ģimenes ārstu asociācija un Latvijas māsu asociācija. Savukārt atbalstu ministram pauda piemēram lielo slimnīcu pārstāvi, norādīja premjeru.